trešais stāsts. Kā es skaistuli mācīju runāt? Kaut kur biju dzirdējis, ka papagaiļi labi runājot. Manam papagailim skaistulim arī jārunā. Vispirms gribēju viņam iemācīt runāt mūsu valodā. Pēc tam abi kopīgi mācīsimies arī angļu valodu. Iespējams, ka vēlāk skaistulis varēs man pat vārdiņus atprasīt. Tā es sāku mācīt skaistulim runāt. Apsēdos pie putnu būrīša un sacīju. Mīļais skaistulī, paklausies! Rotaļas tagad jāizbeidz. Turpmāk būs čakli jāmācās. Ko tu par to saki? Skatījos skaistulim cieši virsū. Varbūt atbildēs? Vai kaut kā citādi ļaus noprast savas domas? Viņš taču jau bija kļuvis gudrāks un klausīgāks. Tomēr sevišķu prieku mācīties skaistulis gan neizrādīja. Viņš pakāpās pie ēdienu trauciņu un sāk ēst. Vispirms darbs, pēc tam ēšana. Skaistulis neklausīja. Nekas, arī mūsu skolotāji ir spiesti būt pacietīgi ar mums. Uzgaidīju, kamēr paēd, un tad sāku. Atkārto, ko teikšu. Mans vārds ir skaistulis trīcvaidziņš. Skaistulis plivināja spārnus un divreiz ieķērcās. Sākums labs! Lieliski! Atkārto vēlreiz. Mans vārds... Skaistulis vairs tikai ķerkstēja vien, jo istabā bienākus māmiņu. Es viņai palūdzu te neuzkavēties. Jo mums ar skaistuli ir jāstrādā. Māmiņa tā savādi manī paskatījās. Tomēr izgāja. Kad bija vajadzīgo teikumu atkārtojis vairāk nekā 100 reižu, papagailis ērti apsēdās, pabāza galviņu zem spārna un aizmiga. Tā nekāda skaistā atbilde nebija. Nākamajā dienā sāku no jauna. Skaistuls tomēr neko neaptvēra. Man jau uzmācās šaubas, vai papagailiem vispār var iemācīt runāt? Bet es taču tiešām biju par to kaut kur lasījis. Pēkšņi atcerējos, Robinsonam uz salas arī bija papagailis. Tiesa gan, mazliet lielāks. Bet vai tad nu man skaistulis būtu dumjāks par citiem papagailiem? Vairāk nekā nedēļu, katru dienu sarunājos ar skaistuli. Biju jau galīgi sajucis. Vairākas reizes aiz pārskatīšanās pat savu tēti nosaucu par skaistuli. Kad klasē ienāca mūsu jaunais vingrošanas skolotājs Filkendorfa kungs, un mums bija jāpasaka katram savus vārds, es sacīju. Mans vārds ir skaistulis trīcvaidziņš. Klases smējās krampjos. Filkendorfa kungs sev kaut ko atzīmēja. Es jau varēju iedomāties, ko viņš par mani nodomāja. Starbrīdī, pēc tam, kad mūsu klases vecākais Pēteris mani bija nokauninājis, aizgāju pie skolotāja Filkendorfa un sacīju. Filkendorfa kungs, es atvainojos. Tas nebija nekāds joks. Mans vārds ir nevis skaistulis, bet Alfons. Skaistulim jāmācās runāt. Un tā kā man bieži tam jāsaka priekšā skaistulis, man vairs šis vārds neiziet no prāta. Filkendorfa kungs laikam neko nesaprata. Vēl mazliet pastomajos un tad vienkārši aizskrēju. Nē, tā tas turpināties nevarēja. Aprunājos ar Ervīnu, jo viņam arī mājā ir dzīvnieki. Tas ir ļoti vienkārši. Viss atkarīgs tikai no dresūras. Vajag pareizi dresēt. Vairāk viņš arī neko nezināja. Un piesargies, ka nedabū papagaiļu slimību. Tā ir ļoti bīstama. Nobijos nepajokam. Varbūt tā jau ir tā papagaiļu slimība, ja
patstāvīgi uzrunāt citus un pats sevi par skaistuli. Turpmākajās dienās uzmanīgi vēroju, vai slimība nevērsīsies plašumā. Bet viss bija labi. Lauzīju galvu, kā vajadzētu pareizi dresēt skaistuli. Ervīns deva vēl kādu padomu. Par dresēšanu esot grāmatas. Iztukšoju savu krājkasīti un devos uz grāmatnīcu. Pārdevēja man jautāja. Nu, mazais, ko tu labāk vēlētos? Bilžu grāmatu vai kādu skaistu pasaku grāmatu? Nemaz neapjēdzu, ko man uz to atbildēt un stipri nosarku. Es taču vairs neesmu nekāds mazais. Brīdi mēmi lūkojamies viens otrā. Ko tad tev īsti vajag? Kamēr vēl joprojām klusēju, pārdeve izvilka no plaukta kādu grāmatu. Palūkojies! Tajā ir skaisti stāstiņi un pasakas! Tad es apgriezos un vienkārši izskrēju no veikala. Vai tomēr es būtu saslimis ar papagaiļu slimību? Dažas šķērsielas tālāk atradās cits veikals. Iegāju un bez vilcināšanās sacīju pārdevējai. Labdien! Man vajadzīga grāmata par dzīvnieku dresēšanu. Veikalā bija daudz skaistu grāmatu par skudrām, zirgiem, lauvām, vardēm, bet nevienas par papagaļiem. Viņa parādīja man grāmatas arī par dziedētāju putniem un ērgļiem. Bet vai par papagaļiem nav? Tādu viņai nebija. Vispār par dresēšanu bija tikai viena grāmata. Kā es dresēju savu suni? Bet skaistulis taču nebija nekāds suns! Tomēr nevarēju arī no šejienes atkal tā vienkārši aizskriet. Nopirku grāmatu un izskrēju no veikala. Mājā izlasīju grāmatu no viena gala līdz otram. Varbūt iegādāšos arī suni. Suns varēs kopā ar mani pastaigāties, pēc pavēles apsēsties un uzmeklēt, ja kaut ko būšu pazaudējis. Suns varēs iekost maniem ienaidniekiem, lai pamēģina man tāda dēļ atpūt. Varbūt mēs ar skaistuli varētu pēc šīs pašas grāmatas vingrināties. Trenēju skaistulim ķepu un vietā. Bet arī tas neklausīja. Bet arī to tas neklausīja. Nē, skaistuļa apmācībai šī grāmata nederēja. Sāku visu no sākuma. Veselas divas nedēļas, vienu stundu dienā, sacīju tam priekšā. Skaistulis, skaistulis, skaistulis! Tad es saslimu. Dabūju augslēju krampjus. Ārs sacīja, ka es esot galīgi pārpūlējies. Pārnācu mājā un biju skaistuli ļoti noskaities. Tu taču esi nejēga. Skaistulis mājā ar galvu skatījās mani ar savām mazajām ogļu melnajām atšulēm un ķērca. Nejēga! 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 Aizdrāzos uz virtuvi. Māmiņ, skaistulis runā! Esmu tam iemācījis runāt! Taču skaistulis vairāk nesacīja nevārd. Nākamo reizi viņš ierunājās, kad pie mums bija atnākusi krustmāmiņa Anna. Ai, kas tev par skaistu, mazu putniņu? Tas ir skaistulis. Skaistulis rātni sēdēja man uz pirksta un lūkojās krustmāmiņā Annā. Nu, panāc šurp, skaistulīt. Skaistulis nekustīgi sēdēdams palūkojās krustmāmiņā Annā un ieķērcās. Nejēga! Nejēga! Tās bija milzīgas nepatikšanas. Māmiņa saka, ka tā es atbaidīšot visus radus. Esmu apņēmies skaistuli vairs nedresēt. Kad iegādāšos suni, tad gan mēģināšu vēlreiz.
Krustmāmiņu Annu vakar sastapu uz ielas. Kad sacīju viņai labdien, viņa neteikusi nevienu vārdu, tikai pamāja ar galvu.